Caram, tad ir bija. Es jau saprotu, bet viņš nesaprot to, ka tā ir talva, kas ir izveidota tajā profesionālā kristīgā vidē, ja, kurā ir nolikts centrā viens objekts. Jā, tā var būt ikona, tas var būt krucifiks, tas var būt pat nu, tabernākuls, ja, kur iekšā ir šī nu, hostija, ja, ko mēs adorējam. Adorācija būtu svārts. Ja. Nepielūzam, bet godinam kaut kas tā, to adorāciju. Bet tas atkal ir cilvēka tajā reālajā vidē veidots objekts, kas tev šķir no dzīvā, reālā dzīvā. Redziet, tās ir lietas, ko mēs pamazām apgūstām. Tās nav iestāstams ar prātu. Un, kad man par to nācās runāt, tad arī tas pieskāries bija. Un sapratam, kad ir lietas, kuras, nu, ir, ar kurām pašam jātiek skaidrībā. Jo Dievs grib mājot namā tevī. Viņš grib mājot tajā laikā, kurš šeit Izraela vidū nams jācer. Un tā materiāla kādu viņš pēc tam parādīja un ar tiem izmēriem visiem. Tā, un šajā stāvoklī ir šī Dieva redzēšana. Nu, un tas otrais, un trešais mēs atkārtam, ja, augstākā jau varētu teikt pilotāža, ja, itbonenut, ebreiskā bībliskā meditācija, kad jau ar šīm lietām mēs esam jau daudz matiku skaidrībā, tad mēs sākam saprast Torā vai tās dzīvumos esošos noslēpumus. Un tad nebūs tā, kā man tajā draudzē, ka bija visie šo jautājumu uzstādīja, vai patiešām mums, kristiešiem, man viņi runāja par sevi, tas ir jālasa visa tā vecā derība, kur ir visi, tur ir templi, izmēri, tik un tik oliks tur, un tai virzena un tā. Tad tev sāks atklāties, kad aiz katra šī jēdziena ir ļoti dziļš segums, kas nav domās tavam iesprātam, lai to piegruzītu ar gudrībām, bet tās ir atslēgas, kas tev pašu sāk vērt vaļā un sasvēja kopā ar savu dzimtēvu, kas ir šo Mesiju Kristus, kas ir savienots ar radītā tēvu. Un te veidojušie savienojumi tev. Tā, mēs sāktu ar pārdomā šos Toras nosvēpumus. Mēs ieejam dziļi iekšā šajā nosvēpumā. Un tas ir tas, kas veido mūsu. Tā ir tā apslēptā gudrība, par ko runā apustulis Pāvils Mateja evaņģēlijā 13. nodaļa 35. pantā ir runa, šo saka, ka ir lietas, kas ir apslēptas no pasaules iesākuma, no radīšanas iesākuma, kad nekas vēl nebija, kad tikai plāns bija Dieva prātā radīt. Jā. Tas ir apslēpts, safun, ebreju valodā. Safun. Tad Mateja 13.35, jā, apslēpts. Tad es runāju par šo trešo itbonenu pakāpu, kad mēs ar to sākam, nu, zvejot ārā, tieši to pie šim līmenim, ja. 5. mūsu 29. arī ir noslēpumainas lietas, vai noslēpumainās lietas, saka, safuna, apslēptās lietas piedētam kungam, mūsu dievam. Bet atklātās lietas mums un mūsu bērniem mūžīgi pildīja šīs baustības vārdus. Un atkal tās kontroversīvais jautājums par bauslību, kas ir kristietībā pieņemta, ir tā vecā derība, kur tik daudz dažādu priekšrakstu, kāpēc man to vajag. Redziet, mācīties, ja, caur atklātām lietām, iet iekšā aizklātās un apslēptās lietās. Ja. Sāk to darīt, saprast dziļāk. Un beigās tev atverēs vaļā dziļums, kas ir no pasaules iesākuma apslēpts. Ja? Un tā ir tā Toras mācība, kurai ir, varētu teikt, ķermenis fiziskais un dvēseli.
Ja tu tikai runā par ķermeni, tad tu runā par to ārējo. Farizēju mācību, rakstmācītāju mācību, kuri ar savām interpretācijām, tos interpretācijām aizsēdza ciet šo dzīvi savu. Paši neiet iekšā un citiem liet. Un šo te uzmanaties no šo farizēju raumu, bet tas nesaraudzē jauno derību arī. Ja? Jo jūs arī tiksiet nobloķēt, netiksiet klāt pie tā avota. Ja? No tā jāuzmanā. Pirmā korintiešu 4.1 rakstīts, kad Dieva noslēpuma namturi mēs esam. Tad Dieva noslēpums apslēptai. Reliģiskajā domāšanā, prāta teoloģijas, ja? Tas tev apniks. Ja? Vai pareiks par rutīnu, par ieradumu. Ja? Tu runās vien to pašu un pēc, kā man mācīja savu laiku fakultāte, pieraksts, prediķis, uzraksts, kārtīgi viss. Ja? Un pēc 4 gadiem varēs sākt pa jaunu runāt, jo viņam būs draudz aizmirsuši to, jau, ko tu runā. Ja? Sakot, nav, tas ir nori, ka nav izaugsme. Ja? Viņi būs aizmirsuši, un tu runās to pašu, ko viņi aizmirsuši. Un tu iesi stagnāciju, un tu draudz turies stagnācijā. Tev jābūt dinamiska attīstībā, attiecības ar Dievu. Veidojās nebitīgi jaunas un jaunas. Jā, Lukas 9.5. Viņi nesaprata šos vārdus, tie viņiem bija apslēgti, viņiem tas nebija saprotams, un viņi baidījies viņu jautāt par šo vārdu nozīmi. Es jau nebaidījies, es jautāju. Jā, tad ir lietas, kuras ir apslēpts, ja? Un viņi nesaprata šos vārdus. Ja? Te runa par konkrētu varbūt situāciju, bet tas attiecās arī ne tikai uz to, ka cilvēku dēlam jātiek nodotam cilvēku rokās tagad, ja? Bet tas attiecās jau kurā situācijā, kad tev ir apslērts, tu to neredzi. Nu, un šis augstākā pilotāža, kā mēs runājam, tas jau ir šis trešais līmenis, kad mēs sākam Tora ieraudzīt un tie sāk darboties, tie dziļumi, iekš mans verās vaļā, iekš mans pašs. Es nerunāju tikai par Toru vienu, ja kad mums tagad jāpāriet, ka tikai nu, vairāk akcents uz Toru. Ir pravieši, ir raksti, ir jaunā derība. Tas viss aiet kopā. Jaunā derībā tu atrod atslēgas, kuras tu nesaprati, ka tā ir atslēga Torai. Daudz lietas tu atradi distāciju, kad tu jau sāks novērtēt, tu saprast pareizi. Tā, lasījām tajā 2. Mūzes 25.89. Un tie būs taisīti man svētnīcu. Svētnīca, tas ir ebreju vārds migdaša. Ja? Tas jā ir. Otrā mūzes 25. 8. Migdaš, taisīt man svētnīcu. Migdaš, svētīt membūrs, jā, kufa, darīt, jā, un šimbūrs. Šis vārds, veidu nākošais, ja šo būtu, mēs distancējamies. Šis ir vārds, sākens vārds vārdam, kadoš, svēts, ja? Kadoš, vārds, kad te jāliek būt svau, ja? Tad šitas nost, un kadoš ir svēts, ja? Tad svētnīcā, ja? Vārdā, migdaš, vai, ja mēs vārdā lasījām namu, ja? Taisīt man svētnīca, ja? Migdaša vārds svēts, kurā es mājošu viņu vidū. Šo svētnīcā, tas kungs,
Tāpēc, ka viņš mājos, ītē un par Izraēlu, Izraēla vidū. Mēs jau noskaidrām arī, ka šīs lietas, kas saistās ar to vidu, vai ar vidus, ja? Cilvēkā kā dievnamā, tu esi viņa namus, kurā, mēs zinām, pausiek svētā gasmā, grib mājot, bet detalizētāk mēs saprotam, ka tas būs aizsīts ar šekīnu, ar godību, ar viņu to ugumu, kas stājā pašā centrā, tev jau riekšā, tas sveic. Un viņš ar to grib savienoties, lai tu sāc degt gaišāk un gaišāk un gaišāk, gaišāk jā. Krievu valodās, ja būdu abitāts pasredzī ih, tad viņu vidū. Tautas, draudzes, kehila vidū, cilvēka būtnes centrā. Saule, garīga saule, no kurienes iziet ārā. Pārējais tā dvēseli un ķemēs ar to apkārtību. Salma pamācībās 20.27. Pants. Tā kunga gaisme, kas ir cilvēka gars, tas apgaismo pašu visstapenāko cilvēku miesa dzīvumus. Nu, ebreja valodā, vairāk kārtīgi esam to pierakstījuši, Ner Adonai. Nevis tā kunga gaismekas, bet tā kunga svece, ne, kunga svece, ir cilvēka gars vai nišamat, jā, nišamat, dvaša tā, ādamā, nišamat. Savienam tu kopā ar Lukas, evaņģēlijā minēto sveicu Lukas 11.33. Šo ner, Adonai, kunga sveicu, kunga sveicu. Tā nav paras sveicu, ko liek uz galvotas sveicu turos vai minūru. Tā ir kunga sveicu, ner, Adonai, cilvēkā, tevi, katrā no mums, viņa riekšā. Ner, Adonai, Lukas 11.33. Sveici iedicinājus. Neviens tu neliek aktā vai zem pūra, bet tu liek lukturī. Un te nav runa par svecis tādu nu, vispār iedec. Viņa nav degusi, jau tagad iedec. Nē, ka sveci ir iedec gaišāk. Jā. Un viņa iedegās gaišāk kā? Tad tu salmā pamācīt, ka lasīsi sestā nodaļā, tur teiks tā kunga, sveci ir bausts, jā. Tā ir barošanās caurulīte, pievada caurulīte, pa kuru ieplūst no debesīm eļļa tevī šajā nēr svece. Ja? Pieplūst klāt degvienu. Ja? Un nu šī svece, šī dakcija sāk degt gaišāk. Viņš sāk degt gaišāk, intensīvāk. Un svēts iedenes neviens to neliek aktā, un tad svārts ir ar kriptomu, neliek morgā. Morgs nav jāapgaismo, tur ir mirušie. Jā. Neliek morgā, te ir kriptomu, jā, nu tas ir kripta, kriptomu, te ir tas svārts grieķu ar kriptomu. Neliek kriptā, vai zem pūra, un te ir vārds modium, grieķvārds modium, vai modīs, tāds jēdziens ir modīs tieši, ja? Modīs, trauks, mantojums vai spainis. Un tā laik mērvienība spaini bija 8,7 litri. Tātad ne vairāk, ne mazāk. Mazāk var, protams. Jā. Raikējs kādreiz mācīja, nevajag visolvaca, kā blakts, jā. Šķirbiņā dzīvo un neļien ārā, pa dienas mazliet, jā. To liek lupturī, lihņām, to liek menorā, šo iedezināto svec, lai tā deg svētajā vietā.
To tu atceries, jā. Menora ir simbols universā, visai energo apgādē, jā. Kur iekšā 22 šie bumbuļi, zirlapiņas bija kausiņa, jā. Burti 22, jā. Tā kosmiskā visa energo apgādes sistēma, jā. Un menora dega, zelta menora dega svētajā vietā, svētīt, sako Dievs Dievu, liek mūzumu, tagad būvēt, jā, būvēt, it bonenut, celtniecībā, celtniecība nodarboties tā, ko mēs darām, jā, nav vairs templi, nav vairs tas, un kāds ir, nu, ko tad man mācīties par to templi, ja viņš nav, un vispār, ja arī tas trešais būs, ja tur antikrists ienāks iekšā. Jā, bet tas uz tevi attiecās šodien. Jā. Un šis arī te iekšā, te svētai vietā, viņam jādeg ir gaišāk. Jā. Un tāpēc arī tas ir svētīca migdaš uzbūvi, ir saistīta ar cilvēku uzbūvi, ko ir minē iepriekš. Lūkas 8, 16. Pāns, arī pa sveic. Sveic iededzinājis, neviens to neaplēt rauku, mēs to liek apaugs gultus, bet to liek lukturi, lai ienācei redzēt gaismu. Šis ļoti būtis lietas, kas saistīts ar svētnīcu, ar izpratu par svētnīcu un cilvēku par svētnīcu. Tas neapklāt trauku, ja tu uzliec visu trauku, tur vēl skenē, jā, tas var saistīt būt ar teoloģiem, jā, teoloģisko trauku, jā, tu uzliec visu. Ja? Man kādreiz tā bija, tu zini, ka tās mācītē konferences bija savā laikā, tā komisija, kur es agrāk biju, tad visu laiku bija jādomā, ka tik kaut kur nepārteicās, ka tik kaut kur neiziet ārā no tās konfesijas teoloģiskās izpratnes rāmjiem. Kaut kā tik ļoti gribējās, un es zinu, Bībeles dziļāk vairāk gribējās pateikt, un, nu, tā zini, ka tev sāks knābāt. Kaut kas, bet būs vana uzbruks. Jā, nu, neaplēt rauku, nes to liek, apaugs gultas, nu Pāvils domā par traukiem, kas ir godam, ķēniņa, galdā liekam, un apaugs gultas, jā. Nu, ko tad liek apaugs gultas? Jā. Jā. Jā, tad iedez to, jā. Tagad šī sveci, kā ir teikts, jā, tad ir liek lukturi, viņa spīd, jā, un lai ienācē redz gaismu, lai visi redz gaismu, kā pie Iešo, tas bija miesā, nāc cilvēki, jā, tāpēc, ka nu, viņa tā garīgā gaisma starp, nu, viņa enerģija nāc, jā. Viņa pa drēbēm pieskārās, jā, un saņem dziedināšanu, jā. Un bija gadījums, kā redzēja, kā viņa seja spīd, jau drēbs arī spīd. Un pat mācīgi saka, te mums tik ļoti labi ir, jā. Paliksim ar tevi kopā. Lai vien tevs mūs un viena turēli un viena tev un viena. Protams, mums kopā būs ar visiem. Bet viņš saka, ne, jau kā plējā no šī kalna, Golgatai aiziet cauri. Un bija tā paša Pēterim, kas tik ļoti gribēja tur palikt, bija aiziet cauri vēl smagiem pārbaudījumiem, asarām. Un tad viņš saprata to būtību, Kristus Mesijas uzvaru būtību, kas notiek pašā cilvēkā. Tātad Dievs grib mājot viņu vidū, centrā, svētnīcu, vēl vienu vārdu, mēs atrodam. Vēl svētnīcas vārds jau valodā ir miškā. Esam pārējāt miškā. Tā atkal. Miškā, tā. Miškā. Šim? Miškan. Tā ir svētnīca.
ja atkal šo burtu mēs pabīdam nost, ja, tad šeit ir iekšā vārds šakel, ja te pieliek paskanu zīmē vārdu. Ja? E, šakien. Šakien nozīmē kaimiņš. Un vārds, ja tagad šo mēs no jau nostiem, un pieliekam A, ja? Atskaņ zīmi, tad iznāk šakan, kaimiņš. Nē, tad nevis ka, kaimiņš, bet dzīvo. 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 Šakien kaimiņš un dzīvo. Nu, un te tas norādījums, ja? Kad es gribu dzīvot, mājot, jūsu vidū, iekš jums svētnīcā, un tad, protams, kad svētnīcā nāks cilvēki, kuri mācīsies, studēs Toru, un paši kļūs par dzīvā dievnamiem, kuros tas kā kungs veca deg, staro ārā, apstaro tauts, kas apkārt dzīvoja, un tā bija tā ebreja, un ir šodien arī misija. Būt par gaismu citām tautām. Protams, nest Mesijas gaismu. Nu, un lai Dievs varētu mājot mūsos, kā Dievnamā, tad mums ir tas materiāls jāizvēlās pareizais, ko saņemam no rakstiem, nevis no tukšuma, kur nezin kāda iespēja nāk no malas. Ja. No neredzamās garu. Es nesaku garīgā, bet gara pasaules ir dažādas pasaules. Ir augstāk gaismas pasaules, kas ar tā kungu gara saistīt un ir dažādi zemāk līmeņā. Un jūs esat Dieva nams, kad pārsaka migdaš, ja, kurā Dievs grib būt kaimiņš, mājot jūsu vidū. Ja. Tad vēl, un veidot 25. 2.25.9. Ja, veidot pēc tā paraugu, ko es tev rādīju. Pēc paraugu. Veidot, ko es rādīju, tavnit, vārds tavnit, un šai vārda tavnit ir vārds banā, celtē. Tas, ko mēs runājam par ritmonenu, celtniecību vai meditāciju, bībilisku. Otrā mūzus 26. 5, ja. Tā, jūs vēl tam izslēgts. 26. Jā. Pie pārklāju ārmanā te runa par... varbūt pirmo pantu izlasām, es pie 26. nodaļu, pirmais pantu. Pas māju, kas ir jāveido no 10 telt sagām. Augstām, nu un tālāk tas materiāls ir tā, nu, ja. Pie pārkāja armatē jāpiestipē 50 cilpiņus, pie katras armals tā, ka cita citai pretī. Tāpat 50 cilpiņus pie otras sašūto pārklāja armals. Redz, mēs runājam sākumā par kāperi ar daudziem padiem, par kompjūteri, par štepseliem, par pieslēgumu. Ja. Un šeit ir ļoti vienkāršā valoda par svētnīcu runāts. Ja. Šie pārklāji, kas ir templī, ja. Debes līmeņi, ir jābūt savienotam augšējam ar apakšējam. Un katram pārklājam, kas simbolis norāda 10 debesim. Ja. Ir jābūt pareizi savienotām. Ar šīm cilpiņām savienojumam jābūt ir. Pie katras ārmals tā, lai tās ir viena otrai pretī. Tā 36. Nodaļa. Arī šīdien pašu otru nodaļu. 36. Nodaļa. 12. Pants, kad viņš to dara, viņš piestiprināja 50 cilpas pie viena pārklāja malas un 50 pie otra malas. Tā kā cilpas bija citai pretī.
50 cilpas. Kas var pateikt, ka kuram no ebreju burtiem ir hematrija 50? Nul. Burtam nul. Burts nun ir ļoti būtisks, nozīmīgs burts. Ja. Un uz to norāda arī psalms. Ja. 105. Psalmā, šeit ir oriģināla valodā. Ja. Šis psalms, kā tas, te ir 21 pants. Kā tas pants sākas ar vienu no ebreju burtiem, alfabetu burtiem. Ja. Un šeit nav burts nun. Kādēļ? Tādēļ, ka varat apskatīties, varbūt pagūt apkārt. Latviskā tūkumā to neieraudzis, un tas ir ordināli. Es esmu iezīmējis ar zeltīm. Tas ir tāpēc, ka ja veidojās pareizi savienojumi starp pārvaldiem, tevi pašā, starp debesīm, tas nozīmē, ka tu virzīsies uz augšu. Ja veidojas nepareizi savienojumi, greizi, nepareizi sastāv, ja nav runa tikai par grēku, kad cilvēku grēko, tad, protams, kāds tu varbūt runa par pareiziem sastāvumiem, ja? Bet runa par mācībām, par teoloģiju. Ja, ja veidojas nepareizi sastāvumi, tad virzība ir uz leju. Uz leju. Burts nun ir uz augšu un uz leju. 50 gudrības ceļi ir šeit, prātā, ja? Hokmā ceļi. Un 50 pazušanas ceļi, varbūt, kas iet uz leju. Ebreji gudrie ir izskaidrojuši, ka, kad tauta, Dieva tauta bija Ēģiptē, viņi bija nogrimuši līdz 49. pakāpē uz leju. Vēl viena bija, un tad būtu pazušana. Un tad ir tas, ko mēs tagad mācamies. Tas nav bērna spērīs vai kaut kā tur žīda mācībā, ko es jūs gribu tagad nogrušīt. Ja? Tās dziļas zināšanas. Tā ir norāda uz ļoti lielām dziļām zināšanām. Kas ir ieliks iekšā Tora par pasaules uzbūvu, par svētnīcu, lielo svētnīcu, kurai ir Dieva trūns augšā, Cijānā, par svētnīcu, kas bija jābūvē uz zemes Izraela vidū, no pēc noteikts schēmas, neizmainot distanci, neizmainot materiālu kvalitāti, neko neatmetot. Tāpēc es šo teicu, ka es neesmu nācis atmest ne mazāko burtību, ne zilbīti, ne strīpīti, tas ir vēl būs, jā. Bet es nācu to piepildīt. Nevis izpildīt, lai tagad to nedarītu vairs, jā. Bet piepildīt ar saturu, ar dzīvi. Lai šodien mēs nebūtu tādi, kas nesaprot, bet tādi, kas saprot, kas meklē un atrod. Kas citiem var dot tālāk to, lai arī viņi saprot, ka Bībele nav tikai tas virspusējs vai tikai papīrs, kurš te varbūt ir sastrīpots vai sazīmēts, ja? Bet Bībele ir atdzīvuma. Ja? Un šajā dzīvumā virzība uz augšu. Ja? Mēs gribam arī turpmāk iet un virzīties. Un tādēļ atceramies vēlreiz. Jesajas 55:8. Ja? Jo manas domas nav jūsu domas. Tagad tāds ir domas, tas kaut kas tāds ēteris, ko mēs neredzam, ja? Tas debes augstākais līmenis, ja? Tātad doma līmenis, ja? Un šim debesim jābūt ir pareizi savienotām ar apakšējo pārklāju, ar apakšējo. Un tagad ir tas, kad šie savienojumi ir, ja? Tad Dievs vai sāk virzīties, staigā, pa mūsu, pa saviem ceļiem iekš mums, jā. Viņš nestaigās pa mūsu ceļiem, un mēs esam nobloķēti. Ar to, ka nav šī atklāts, nav zināšana par šo Mesijas Kristus faktiski dzīvumu, jā.
par šo noslēpumu.